Rit jau ceturtā diena, kopš glābēji, atbildīgie dienesti un brīvprātīgie cīnās ar liesmām mežā un kūdras purvā Valdgalē, Talsu novadā. Pagaidām uguns izplatīšanos nav izdevies pilnībā ierobežot, turklāt kūdras dzēšana ir grūta, jo tā grūzda pazemē. Ugunsgrēka likvidēšanā šodien piedalījās Lietuvas bruņoto spēku helikopters. Stiklu ciemā, kas dūmu dēļ tika pilnībā evakuēts, ir atgriezusies daļa iedzīvotāji. To viņi izdarījuši pret parakstu, ka viņi paši uzņemas atbildību par savu drošību. Bet kāda situācija ugunsgrēka vietā ir šobrīd, jautāsim Zigmundam Jauņķiķim, valsts meža dienesta meža un vides aizsardzības daļas vadītāja vietniekam. Viņš šobrīd atrodas Valdgalē. Sveicināti! Sveicināti! Kāda ir situācija šodien? Vai ir pamats optimismam, ka uguni, ja nenodzēsīs, tad vismaz lokalizēs? No rīta situācija izskatījās diezgan cerīga. Dūmi, salīdzinot ar vakardienu, bija tā kā kļuvuši mazāk, nepārtraukt dziešanas rezultātā. Bet, principā, pāris stundas apakaļ mainījās vēja virziens un arī pastiprinājās, ka rezultātā aizdega kūdras kaudze, kūdras purvā. Un uguns pa purvu dodās neskartā meža virzienā, bet tiek viss darīts, lai to novērst un nepieļaut. Kas ir šobrīd ir dzēsēju galvenais uzdevums? Lokalizēt, ierobežot, lai pēc iespējas neizplatītos. Vai ir kādas jaunākas aplēses par to, cik liela platība ir cietuša šajā ugunsgrēkā? Kā jau esmu iepriekš minējis, pagaidām par platībām mēs nerunājam, ka tiks ugunsgrēks ierobežots, tad tiks precīzi uzmērīts un par to paziņots. Vai šobrīd pietiek resursu dzēšanas darbos? Ir piesaistīti lieli spēki no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, arī no meža dienesta, nacionālajie bruņotie spēki un brīvprātīgie zemnieki ar savām tehnikas vienībām ir iesaistījušies. Tā kā daram visu, lai ierobežotu. Vakar glābšanas dienas intervijā Panorāmai sacīja, ka, ja būs tāda nepieciešamība, tiks prasīt arī kaimiņu valsts palīdzību, bet tātad šādas vajadzības šobrīd nav. Kā jau iepriekš tik minēts, tad dienas trīs dzēšanā piedalījās Lietuvas gaisa spēka helikopters, kurš veic dzēšanu no gaisa. Paldies jums par sarunu, tas bija Zigmunds Jauņķiķis, Valsts meža dienesta pārstāvis.